Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 1. Nodaļā. Tajās dienās Jēzus atnāca no Galilējas Nāceretes, un Jānis viņu kristīja Jordānā. Un tulīt no ūdens izkāpdams viņš ieraudzīja debesis atveramies, un svēto garu kā balodi uz sevi novaižamies. Un balss atskanēja no debesīm, tu esi mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, un lūdzam svētību mūsu Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga dzīvība un patiesība. Āmen. Kas ir Ziemassvētku stāsti? Teologs Markus Borgs apgalvo, Ziemassvētku stāsti ir evaņģēliju uvertīras, kurās īs un koncentrēti atklātas visas Jēzus dzīves lielās tēmas. Ziemassvētku stāsti, kā tādas evaņģēliju uztaktis, pieteikumi, abstrakti, kas vēstī par to, kas evaņģēlijā sekos. Bet kas ir Jēzus dzīves lielā tēma? Neapšaubām tā ir Dieva valstība. Jēzus savā mācībā un dzīvē atklāja evaņģēlija būtību, to, kāds cilvēks un sabiedrība varētu būt, ja tajā valdītu Dievs, proti mīlestība. Viena no šādas jaunas, alternatīvās, citādos eksistences principos mīlestībā balstītas dzīves, kuru Jēzus sauca par Dievu valstību apakštēmām, bija attieksmes maiņa pret nabadzīgajiem, bezpalīdzīgajiem, atraidītajiem un arī tai skaitā bērniem. Dievu valstība ir dzīve un kultūra, kurā jau īpaši atstumtie un beztiesiskie, apspiestie un varano noraidītie, dzīves satriektie un virspusē netikušie dzird un apzinās, arī mēs esam Dieva un visu cilvēku mīlēti, pieņemti, atbalstīti un gaidīti. Dievs mīl visus, bet tas jo īpaši ne tikai vārdos, bet arī darbos ir jāiznes līdz tiem, kuriem šķiet, ka viņus nemīl neviens. Tas arī ir, kāpēc kristietība vispār pastāv. Piemēram, mēs labi zinām šo vienu arī no Marka evaņģēlija dramatisko stāstu, kas ar gudru ziņu tiek lasīts katrās kristībās. Tajā vēstīts, ka pie Jēzus nāca sievietes ar maziem bērniem un vēlējās, lai Jēzus viņus svētī. Taču Jēzus mācekļi neuzskatīja, ka mazi bērni būtu jau svētības cienīgi, un raidīja tās mammas prom, jo taču svētība vispār ir lieta, kura ir jānopelna, tā ir auga, ar kuru Dievs atalgo pareizos un labos, bet bērni vēl neko nav nopelnījuši, tāpēc loģiski viņiem svētība vēl nepienāks. Kad paaugsies, tad. To dzirdot, Jēzus riktīgi sadusmojās un strikti iebilda un teica, vaidiet bērniņus pie manis, neliedzietiem, jo tādiem piedara Dieva valstība. Dieva valstībā ir vietas arī maziem bērniem. Mums tas iespējams šķiet pašsaprotami, tomēr ir jāapzinās, ka senajā pasaulē bērni nenozīmēja to, ko tagad. Par to, piemēram, uzskatām liecina kāda Ēģiptē atrasta vēstuve, kas datēta ar Jēzus piedzimšanas laiku, precīzāk pirmo gadu pirms Kristus, konkrēti 18. Jūnija mūsu kalendārā. Un tajā kāds vīrietis Hilarions vārdā savai sievai cita starpā raksta, ka ja viņai piedzims dēls vai tā to patur, bet ja meita vai droši met to projām. Šis cilvēks bija devies uz Aleksandriju Ēģiptē, lai sameklētu labāku darbu, bet sieva palikus mājās gaidot viņu otro bērnu. Un šis viņa pašsaprotamais, nereflektētais norādījums – ja piedzimst meita met to prom, veistī, ka bērns
tajā pasaulē ir nekas. Viņu droši var atstāt nomirstam. Un tāda visticamākais tobrīd ir tā normāla attieksme. Redziet, nebūt pat Jēzus laikā netik ļoti atšķirīgi no Abrahāma un Īzāka stāsta, kurā arī tas bez kādiem jautājumiem dodas upurēt savu bērnu, jo redz, Dievs to prasa. Jēzus sludinātā dzīve un kultūra ir tāda, kurā bērni pašsaprotami pieder Dieva valstībai. Un šī dzīve un kultūra, tad, kad Marks raksta savu evaņģēliju, kas ir nākamā paudze pēc Jēzus, tajā brīdī šī kultūra ir kļuvusi jau par kristīgās kopienas pazīšanas zīmi. Tie ir cilvēki, kuri pieņem arī visus bērnus. Kristiešiem bērni ir kļuvuši tajā brīdī ne tikai kā tādi, kas pieder Dieva valstībai, bet arī ir šīs valstības lakmusa papīrs, proti, ja kāds nelaiž Dieva valstībā bērnus, proti, ja kāds neuzņem mūsu vidū bērnus, ja viņš nevar paciest Dieva valstībā bērnus, tad viņš pats nevar ienākt Dieva valstībā. Viņš pats tā nevar piederēt, viņš sevi no tās izslēdz, jo bērns ir lielākais debesu valstībā, kā saka evaņģēlijs. Un redziet, tieši no šīs perspektīvas arī tika rakstīti mums zināmie Ziemassvētku stāsti. Un no šīs perspektīvas mēs arī varam citādāk paskatīties un saprast, kāpēc tieši bērnam šajos stāstos ir tik milzīga nozīme un loma. Šī godbijīgā, cieņpilnā attieksme pret bērnu, kas burtiski staro no šiem mūsu Ziemassvētku stāstiem, ir vēsts par to, kas ir lielākais Dieva valstībā. Bērns un nevis Hērods ir šīs valstības ķēniņš. Bērns šeit ir simbols mīlestībai, ko saņem un mīlestībai, ko dod. Gudrie nāk pielūgt nevis Hērodu, kura rokās ir neierobežota vara, bet bērnu, kuram nekādas varas vispār nav. Tieši bērns un nevis Hērods saņem dāvanas. Tieši par bērnu, kā šīs pasaules pestītāju nevis Hērodu, dzied eņģeļi Dievam slavas dziesmas. Visi svarīgākie Ziemassvētku stāstu tēvi, bērns, kuru tā laika pasauli uzskat par neko, gani, kuri līdzīgi muitniekiem ir nicināmi un riebīgi, Jāzebs un Marija, kuru bērna paternitātē klājas pāri aizdomēna, gudrie, kas nepieder pie mūsējiem, bet nāk no citas kultūras un reliģijas, lūk, visi šie tēvi, bērni, gani, Jāzebs un Marija, gudrie, tie ieskandina Jēzus sludinātās un praktizētās Dieva valstības lielās tēmas. Tāpēc, lai arī Marka evaņģēlijs nesākās ar Ziemassvētku stāstiem, tomēr tā sākumā ir kaut kas tāds, kas ir ļoti līdzīgs tādam vienam Ziemassvētku stāstam, kurš vēstīja par Jēzus kristību. Jo arī Marka evaņģēlijs sākās ar kaut ko tādu, kas vienā rāvienā atklāja, kas tad ir tā labā vēsts un kas tad ir tā Jēzus sludinātā Dieva valstība, jo arī Marks tāpat kā vispārēji uzskata, ka jau pašā sākumā ir dažos vārdos jāpasaka, kas ir kas. Un lūk, Marka evaņģēlijs sākumā šis stāsts, ka Jēzus tiek kristīts Jordānā, un kad tas bija noticis, tad no debesīm skan Dieva balss, kurš saka, tu esi mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Cits starpā pirmajā brīdī varētu kādiem šķist dīvaini, ka Jēzus tiek kristīts. Vai tad arī viņu bija jānokristī? Viņš taču ir Dieva dēls. Vai tad kristības neatiecās tikai uz grēcīgiem cilvēkiem, kuri caur kristībām tiek iegremdēti Dieva piedošanā un tiek Dievu pieņemti. Ja paliekam pie šīs, nu vairāk Jāņa kristītāja grēka nožēlas kristības izpratnes, mēs tomēr varam sacīt, jā, arī Jēzum bija jātiek kristītam, jo ar Jēzu notiek nevis brīnumains un neatkārtojams lietas, bet ar Jēzu notiek tas, kam jānotiek ar katru cilvēku. Pie Jēzus sāk notikt tas, kam notiekot cilvēks to par cilvēku. Rodas, tā teikt, jauna cilvēku suga, jauns paveids, jauni cilvēki,
tāda, kas par svarīgāko dzīvē uzskata mīlestību sniegt un mīlestību saņemt, piedošanu sniegt un piedošanu saņemt un vispār dzīvi balstīt mīlestībā un savstarpējā cieņā. Taču ne jau kristības bija tas unikālais un nedzirdētais, par ko stāsta Marka evaņģēlijas sākums. Kristības arī tajā laikā nebija jau nekas jauns. Gan grieķu, gan ebreju vidē tāda rituāla iemērkšanās ūdenī, ko sauc par kristībām, grieķiski baptizein, iegremdēšana tūkojumā, cits starpā no šī vārda arī joprojām kristības, tā sauc piemēram angļu valodā. Nu, šāds iegremdēšanās un iemērkšanās rituāls bija visiem labi pazīstams un arī ļoti svarīgs, jo tas padarīja cilvēku Dievu priekšā šķīstu un kādu laiku tā arī palika. Bet vēlāk tas rituāls bija jāatkārto, jo, kā zināms, mēs nevaram nomazgāties vienreiz par visām reizēm. Mēs kļūstam netīri, mēs nošmuvējamies, tā kā mums ik pa brīdim sevi ir jāsakārto, lai varam rādīties sabiedrībā, mums ir jānomazgājās šad un tad, mums ir jāizmazgā mati, jānopuvē zobi, jāizmazgā drēbes, jo redziet, ja mēs to nedarīsim regulāri, pietiekam saulaicīgi, tad ar mums būs ziepes, jo neviens mūs nepieņems tādus netīrus, neviens mūs beigās nemīlēs, mums nepieņems darbā, no mums atteiksies radinieki, Par mums runās slikti. Mēs nespēsim izsisties virspusē. Mums nevaidīs piekvājīgās iestādēs un arī baznīcā uz mums raudzīsies šķība. Tāpēc ik pa brīdim ir no jauna jānokristās, jāiemērcās, jo nav jau tāda ūdens, nav tādas piedošanas, kas nomazgāt visu uz visiem laikiem. Tāpēc ir jāņemās un jāpūvās visu mūžu, lai tikai mēs būtu pietiekami šķīsti, vai citi mūs pieņemtu savā pulciņā. Taču Jānis Kristītājs nāk ar kaut ko patiešām jaunu. Viņa kristība ir vienreizēja un uz visiem laikiem derīga dzīves revīzija un grēku piedošana. Ja tas vienreiz noticis, vairāk nevajag. Un tas likās ļoti dīvaini un neticami. Nu, kā tā? Nu, kā var nomazgāt un izrevidēt savu dzīvi reizi par visām reizēm? Ne, nu, ja nu vienīgi tu pēc tam uzreiz nomirst un neko sliktu vairs nepaspēj sadarīt. Bet tā, tas nešķiet ticami. Tomēr ļoti zīmīgi, ka vienīgā kristība, par kuru mēs zinām, ka tajā ir Jēzus Kristīts, ir tieši Jāņa Kristītāja, vienreizējā un uz visiem laikiem derīgā kristība. Starp citu, arī mēs tādai vienreizējai kristībai bieži neticam. Vai arī ticam ar ļoti, ļoti lielām grūtībām. Jo redzēt, vai arī nu, gandrīz visi vai vairums šeit mēs esam kristīti. Taču joprojām mēs visu savu dzīvi turpinam darīt visu iespējamo un neiespējamo, vai mūs mīlētu, vai mūs pieņemtu, vai no mums neatteiktos, vai par mums slikti nedomātu un neraudzītos šķību. Protams, nedarīt otram to, ko mēs negribētu, vai darīt mums, ir zelta likums, tas ir pareizs un viens otru cienošs pieejas sev un citiem. Tomēr, ja mēs cenšamies nopelnīt mīlestību, ja mēs visu savu enerģiju izlietojam tāpēc, vai nopelnīt mīlestību, un ja mēs izejam no tā, ka mums tas ir jādara tāpēc, ka mums neviens nemīl un nepieņem, un tagad mēs darīsim visu, vai to mainīt, vai tikai mēs atstātu par sevi vislabāko iespaidu, Tas kaut kur iet pretunā ar to, ka esam kristīti, ar to, ka Dievs mūs ir pieņēmis. Jo redziet, lai ko mēs nopelnītu, vai kādu mīlestību mēs tā dabūtu, tas nopelnītais nebūs ļoti ilgstošs. Mēs uz īsu brīdi uzvarēsim šajā konkursā, bet mēs atkal atvesimies, ka priekšā nākamais. Un nākamais. Un šie konkursi nekad nebeidzas. Un beigās tā sajūta, ka mēs esam pieņemti uz visiem laikiem, tā arī neiestājās. Tā sajūta būs, bet viņa būs gaistoša, un mēs vienmēr mēģināsim to uzpodrināt, atjaunot, uzlabot, un tā bez galva. Jēzus tiek kristīts ar citu kristību.
tā ir derīga uz visiem laikiem. Un viņš saņem šo apliecinājumu, šo, nezinu, afirmāciju no visaugstākā, kas vien var būt no Dieva. Tu esi mans mīļotais dēls. Es esmu par tevi labvēlīgs. Tu esi man mīļš uz visiem laikiem. Es esmu tev labvēlīgs uz visiem laikiem. Nekad nebūs un nekad nevar būt citādāk. Un tādā ziņā mēs varam teikt, ka Jēzus dzīve iesākas ļoti pozitīvi. Tas ir ļoti pozitīvs sākums dzīvei. Man tic. Es esmu kādam vismīļākais, un tas nav atkarīgs no manis. Un vai tā nav viena no svarīgākajām katra cilvēka pamatvajadzībām būt pieņemtam un tikt mīlētam? Jo nekas mūs nedara tik priecīgs un brīvs kā apziņa, ka esam pieņemti un mīlēti. Tad mums ir izjūta, ka viss ir labi, ka dzīve ir labi, un beigās arī cilvēku vairums ir labi. Tikai tad mēs jūtamies īsti stipri. Tikai tad dzīve iešūpojas. Tikai tad nekas mums nav par smagu. Tad mēs varam dot citiem, kas mums ir. Tad mēs vairs nebaidamies, ka mums sāks trūkt. Tad mēs varam pa īstam mīlēt. Jo mēs esam sākuši no pārpilnības, nevis no tā, ka nekā nav. Bet tad, kad mums šī apziņa tiek atņemta, kad jūtamies nemīlēt un nepieņemt, tad nekas nevar mums palīdzēt. Ne augsti tituli, ne augstas pozīcijas, ne bankas kontā esošā summa. Tad viss iet grūti un nav vaimes. Tad neko arī nevaram uzsākt un dot citiem. Jo jāskatās, kā tik pašam iztikt no tās mīlestības mazumiņa, kas ir tik cik melns aiz naga. Marka evaņģēlija sākumā. Labās vēsts sākumā, kas to vispār padara par labo vēsti, ir stāsts, ka Jēzum tiek dāvāta apziņa, ka viņš ir mīlēts un pieņemts. Tas ir ļoti pozitīvs dzīves sākums un pamats. Pie tam sākums, grieķiski, arhē, latīniski ir vārds principum. Tāpēc te ir runa nevis tikai par kādu sākumu laikā vai telpā, bet par tādu pamatīgu, visu nespējīgu, vienmēr klātesošu pamatprincipu, iesākumu, uz kā var balstīties katra cilvēka dzīve. Principu, uz kura ir jābalstās katra cilvēka dzīvei, lai tā būtu laimīga un jēgpilna. Es esmu mīlēts un pieņemts. Lūk, Dieva vārda pamatprincips, iesākums. Visu principu princips. Jēzus to sadzird, un tas kļūst par viņa dzīves un darba būtību. Un viss, ko viņš dara, ir, ka viņš vienkārši šo principu, šo augstāko patiesību pasludina un praktiski arī citiem rāda. Viņš māca, kā cilvēks var būt mīlēts un otru mīlēt, un kad tā sevi izjūta un kad tā rīkojās visi, tad šī realitāte kļūst par Dieva valstību. Un tā ir, ja tā padomā, ka patiesībā cilvēki savas dzīves vielvās kļūdas izdara galvenokārt tāpēc, ka viņi nekad nav dzirdējuši to, ko sadzirdēja Jēzus. Daudziem cilvēkiem neviens nekad nav pietiekam skaidru un saprotam pateicis un rādījis, ka viņi ir pieņemti un mīlēti, ka viņi ir mīļotie dēvi un meitas, un ka šī realitāte un Dievs ir labvēlīga viņiem. Pārāk bieži ir dzirdēts, tu nevarēsi, tu nespēsi, tevi nemīlēs, tu nekas neesi, no tevis nav nekādas jēgas, kaut tu nemaz nebūtu dzimis. Nu jā, kā par kādu bērnu senajā pasaulē. To daudz ir dzirdējuši. Jo mums ir jāatcerās, ka Bībele daudzkārt vēstīja ne tikai par to, kas kādreiz notika, kā kaut kas brīnumains un neatkārtojams, bet gan par to, kas var notikt ar mums, kas var notikt vienmēr. Jo to sadzirdēt, šo balsi no debesīm, var ne tikai Jēzus, bet arī katrs no mums. Jo mēs visi esam Dieva dēvi un meitas. Uz mums visiem viņam ir labs prāts. Cits starpā svarīgi zināt, ka šis
teikums, tu esi mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts, tas nav gluži nācis no debesīm, tas ir citāts no vecās derības, no otrā psalma, un piederēja pie iesvētīšanas par ķēniņu liturģijas. Tas bija tāds liturģisks teikums. Tas ir tas, ko teica vienam jauniesvētītam ķēniņam, ar to saprotot, ka nu viņš ir Dieva dēls, no paša Dieva nācis ķēniņš. Bet būt ķēniņam, kā varam iedomāties, tas bija sava laika visprivileģētākais status, un būt ķēniņam tādā nozīmē, ja tu esi ķēniņš, tad principā tev vairs nekas nav daudz jādara, jo tev viss ir. Ķēniņam nebija nekas jādara, lai nopelnītu mīlestību, godu, cieņu, vērtību. Ja kāds ir ķēniņš, tad viņu mīl un cien, tāpēc, ka viņš ir ķēniņš. Evaņģēlijas vēstī, Jēzus ir šāds ķēniņš. Viņš ir Mesija. Bet no Jēzus mēs dzirdam un sadzirdam, mēs visi esam šādi ķēniņi. Vienā no Pētera vēstulēm rakstīts, jūs esat ķēnišķīga cilts, priesteru saime. Mēs mīlam un cienam viens otru un godinam un pieņemam citus, vienkārši tāpēc, ka mēs visi esam cilvēki. Būt cilvēkam nozīmē būt mīlētam un pieņemtam no Dieva, bet arī citam no cita. Kā rakstīts vienā no Jāņu vēstulēm, mēs ticam šai mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Tā arī ir kristīga mīlestība, tā arī ir kristīgās ticības sāls. Un viss, ar ko mēs tam traucējam un kavējam, viss, kā mēs šo mīlestību un pieņemšanu ierobežojam un iešaurinam, tas nav no Dieva. Viss, kā mēs mēģinām sev un citiem iestāstīt, ka ir cilvēki, uz kuriem Dievam ir sliktāks prāts nekā uz pārējiem, proti mums, tas nav no Dieva. Viss, kā mēs attaisnojam savu nemīlestību pret citiem ar to, ka Dievam uz viņiem nav tikpat labs prāts kā uz mums, tas nav no Dieva. Mēs visi esam Dieva mīļie bērni. Gan jauni bērni, gan veci bērni, gan daudz kļūdas izdarījuši bērni, gan dzīve ne tā, kā gribējās nodzīvojuši bērni. Arī tie bērni, kuri jūtas nemīlēti tagad, un tie, kur paši nespēj mīlēt tagad. Mēs visi esam Dieva mīļie bērni. Tā ir tā balss, ko sadzirdēja Jēzus, un tā skan vienmēr. Tā ir kā tāds pamatonis visiem toņiem, tā ir kā tāda grundskrāsa, uz kuras klāj pārējās. Tā ir kā tāds sirds vai skelets mūsos. Tā ir kā elpa mūsos. Taču tā neskan automātiski. Tā skan tikai no mums un caur mums. Tikai mēs varam to pateikt, šo balsi, sev vai arī citiem. Tikai mēs varam būt šī balsi no debesīm. Tikai mēs esam. Tikai mēs esam šī Dieva balsi pasaulē. Vai arī neesam. Āmeni.